Ir daudz pie debesīm zvaigžņu, un katra tā savādi mirdz. Ir daudz pasaules ļaužu, un katram savādi sirds. Ir daudz pie debesīm zvaigžņu, un visas gaismu viež. Ir daudzas pasaules siržu, un visas mīlē un cieš. Kaut zvaigznes kopā līntu, un saule taptu izstāni. Kaut sirdis kopā kustu aiz sāpēm un ciešanā. Lai redzētu, cik daudz gaismas ar tumšā naktī mirdz, lai justu reiz augstajie gari, cik liela ir cilvēka sirds. Ogres novada pašvaldības apbalvojums, Ogres koda pilsonis! Ogres novada pašvaldības domas priekšsēdētāju Egilu Helmani. Lūdzu, video! Jānis ir ļoti īpaši to, ka viņš māk atrast katram aktierim, katram cilvēkam pieeju. Tas viņam ļauj no katra dabūt ārā maksimālu rezultātu, kas kopā dod tas rezultāts, kas mums teātri ir. Viņš spējas atrast dažādas šķautnes manī, cik tas, ko es sākot, nebija pamanījis, jo viņš katru reizi dod savādāku lomu un katru reizi kaut ko jaunu tevi liek atkārt un izmēģināt. Sākumā domā, es taču to nevarīšu, tas nav mans, un kā es to varēšu. Bet viņš, teiksim, sanāk reizi, ka pavadīja kopā viņa mašīnā traucot reizi, pēc mēģinājumiem bija. Un tad viņš to stāsta, izstāsta pusstundu, visu laiku, ko viņš redz, kā varētu to izsākt, tas iespējas, kā to atrisināt. Un kā tu mēģini, un tad kaut kāds klikšķis notiek. Tu liek to izdari. Es esmu sapratusi tā, ja man tā loma ir iedota, un patreizajā momentā ir ļoti grūti, tad es vienīgi paļaujos uz viņu, ka viņš redz, ka viņš no manas tvārā dabūs. Mēs brīžam mēs akli viņam paļaujamies uz to, ka viņš panāks to, ko viņš grib. Ļoti labi jūt materiālu, viņam ir svarīgs, lai ir kvalitatīvs literārais materiāls. Viņam vienmēr ir ideja skaidra, ko un kā viņš grib pateikt, aktualizējot tās tēmas mūsdienu kaut kā tēmu kontekstā. Tātad tas jau ir potenciāli būs tā kā saprotams mūsdienu skatītājiem. Šis staigājoša banka, teātra banka, jo tur vienmēr kaut ko var atrast, bet man personīgi viņš ir fantastisks situāciju meistars. Viņš no nekā var uzbūt situāciju. Teātrī, protams, tā sajūta bija, ka tas ir cilvēks, tā ir personība, kas jāuzrunā uz jūs, bet kaut kā gadi gāja, un tā sajūta, ka tomēr jā, tas cilvēks paliek tā draugs savā ziņā, jā. Līdz ar Jāni esam auguši arī visi mēs arī. Kodols un uzstiprinājies tāda bāze, kas ir pamata kodols, un es laik aktieri apkārt nāk, kur ir vēl klāt jauni, vēl klāt diezgan spēcīgi. Ir, protams, daži aktieri, kuri nav izturējuši to darbu grafiku, kādu reizē mēs arī piekopjam. Tieši kā minēju pirms pašiem pirmizrādēm, kad ir gandrīz vai katru dienu mēģinājumi. Bet, jā, kodols un uzstiprinājies līmenis, mums ir paldies vienam ļoti augsta, bet pašiem zemāk, ko Latvija negribas nolaist. Es domāju, jā, tur, kur mēs esam, mēs šobrīd esam tikai vienīgi pateicoties Jāni. Mēs katreiz gaidām ar tādu interesi un nepacietību, kas būs nākošā lūga, ko iestudēsim. Vai man būs tur loma, vai nebūs tāds, nu, kāši jauka noskaņa, ka mēs gaidām nākošos. Jo Jānis tiešām to latiņu ir pacēlis tik augstu, kad un ir sajūta, ka viņš katru nākošo lūgu vēl pacēlu uz augšu to latiņu. Viņš ļauj mums augt. Mēs jūtam, ka mēs ar viņu augam kopā un aug rezultāti, aug to darbu nopietnību, kurus mēs veidojam. Katrs nākamais darbs atļauj mums kā aktierim sevi atrast jaunas īpašības, nospēlēt kaut ko jaunu, kas mums ir interesanti. Tāpēc mēs šeit nākam un nāksim vēl, jo mēs zinām, ka katrs nākamais uzdevums, ko Jānis mums piedāvās, būs izaicināts, kuru mums varbūt nebūs viegli, bet pilnīgi noteikti būs ļoti interesanti. Paldies, saņem aicinām
Ogres teātra vadītāju režisoru Jāni Kajaku. Nu, mans darbs ir runāt, un kaut kas jau jāsaka šovakar ir. Un vispirms es gribu teikt, ka tas ir augstākais apbalvojums, kādu es esmu saņēmis. Jo tas nav par vienu izrādi, par kaut kādu vienu, kaut kādu panākumu. Tas ir daudz, daudz. Kādu darbs, un tas ir daudzu, man mīļu to cilvēku, kopējas enerģijas rezultāts. Tas, ka es tagad stāvu jūs priekšā, kā goda pilsonis, un es domāju, ka tas ir visaugstākais gods būt par goda pilsoni. Es gribētu pateikt paldies jau daudziem cilvēkiem, izmantojot šo situāciju. Vispirms savai mātei, kur vairs nav mūsu vidū, kurai pateicoties mani, mana dzīve sasaistījās ar Ogri. Es domāju, ka viņa būtu lepojusies. Es gribu pateikt paldies par to lielo atbalstu, kādu es esmu saņēmis šeit. Un vispirms paldies Ogras domai. Paldies Egilam Helmanim, kurš ar savu darbu, ar savu enerģiju aizrauj mūs, atbalsta mūs. Kas dod mums arī mērķi, kur mēs vēlamies sasniegt. Paldies Ogres kultūras centram, paldies Antrai Purviņai, kur mūs iedvesmo, kur mūs aizrauj, kuras augstie mākslinieciskās latiņas, kuras viņa ceļa ar vienu augstāk, liek arī mums saņemties un turpināt. Un tagad paldies mani mīļie, mani aktīri, mans teātrs. Es jums esmu devis visu, ko es spēju dot, jūs man esat devuši pretī savu ticību, savu uzticēšanos, savu mīlestību. Un kopā mēs esam izveidojuši to, kas tagad ir Ogres teātrs. Paldies jums visiem, kas esat vai kļūsiet par Ogres teātra skatītājiem, jo teātrs bez skatītājiem nevar būt. Paldies arī par to interesu un atbalstu, jo arī tas dod jēgu tam, ko mēs darām. Īpaši paldies, Launa, tev par tavu sirdi, par to, kā tu satur kopā kolektīvu. Man tas vienam nebūtu pa spēkam. Paldies, Ieva, tev par to, ka tu esi iedevis jaunas horizontus mums. Paldies par to, ka tu domas pārnus. Un tagad skolā bērniem māca tādu jau vārds ir dzejoli. To pašu svētā, ko tu neaizmirsti, un tad pa vidi tāds rīmes, tu esi Latvija. Šodien ir Latvijas dzimšanas diena, un Latvija nav tikai zeme, nav tikai valsts. Katrs mēs esam Latvija. Daudz laimes mums visiem. Paldies!